Iespējams, jau nākamgad izdosies savienot vairākus Latvijas-Igaunijas pierobežas sabiedriskā transporta maršrutus. No Latvijas ļoti daudz cilvēku dodas uz darbu Valgā. Daudz latviešu strādā mūsu gaļas kombinātā. Arī pie mums par šoferi strādā latvietis. Par labāko pasniedzi Vidzemē sabiedrības balsojumā atzīta Solveiga Šķiņķe. Man jau patīk šis darbs, un tad to arī viņi var padarīt. Es nezinu, kurā ir viegli. Man liekas, ka katrā darbā savas grūtumas, savas vieglumas. Kabatas izmēra grills no šitaki sēnēm ražota garšviela, kas aizstās sāli, konfektes no dabīgām augļu sulām. Šīs un citas lietas radījuši skolēni. Nākošie jau varētu būt kaut kādi biznesa inkubātori, kur viņi paplašina to savu biznesu tādā apjomā un tādos kontekstos, kā ir nepieciešams jau iekļauties tādās lielākās biznesa dzirnavās. RTV ziņas 7:00 sāk darbu. Labvakar skatītāji, studijā Oskars Brasliņš. Iespējams, nākamgad izdosies savienot vairākus Latvijas-Igaunijas pierobežas sabiedriskā transporta maršrutus, lai abu valstu iedzīvotājiem būtu ērtāk nokļūt uz darbu vai iepirkšanās vietām. Pagaidām gan tie būtu tikai eksperimentāli maršruti, kurus Vidzemes plānošanas reģions kopā ar sadarbības partneriem Igaunijā iecerēs īstenot pārobežu programmas ietvaros. Lai ko tādu ieviestu pastāvīgi, abām valstīm būtu jāatrisina dažādi juridiski jautājumi, galvenokārt par transporta dotācijām. Un plašāk interesējās RTV žurnāliste Laura Jansone. Pierobežas pilsētās Valkā un Valgā kursē katrā savs sabiedriskais transports. Taču Valkas ielās uzrunātie cilvēki atzīst, ka būtu ļoti priecīgi, ja izdotos savienot abu pilsētu sabiedrisko autobusu tīklu. Labāk uz slimnīcu, lai brauktu autobusu, jo mums tā kā ir veselības, kā saka, mēs varam iet pārbaudīt, bet aiziet uz turienu nav iespējams atiem cilvēkiem. Tad jūs izmantot, ja tādu? Jā, jā. Un jūs, kā jūs to vērtāt? Es vajag tāpat, jā. Domāju, ko vajag, jā, notikti, jā. Varbūt tā varētu aizbraukt tur augšā līdz viņu tirgumu, varbūt, ka nemaz nebūtu tik slikti. Nu, jums būtu kāda tāda vajadzība? Nu, kādreiz, bet ļoti dziļi iekšā man nav vajadzība izbraukt, bet kādreiz varbūt slimnīcu tur vajag aizbraukt, tur ir gabals liels. RTV uzrunātais autobusu šoferis Valga atzīst, ka jau tagad netrūkst latviešu, kuri izmanto sabiedrisko transportu Igaunijā. No Latvijas ļoti daudz cilvēku dodas uz darbu Valgā. Daudz latviešu strādā mūsu gaļas kombinātā. Arī pie mums par šoferi strādā latvietis. Vienots Valkas un Valgas pilsētas sabiedriskais transports ir tikai viens no piemēriem, kuru Igaunijas Latvijas pārobežu programmas ietvaros eksperimenta kārtā uz vienu gadu cer attīstīt Vidzemes plānošanas reģions kopā ar Dienvidu Igaunijas sabiedriskā transporta pārvaldniekiem. Vēl autobusu maršruti varētu savienot Veru, Nalūksni, Vīlandi un Valmieru, kā arī pašreizējo maršrutu no Pērnavas līdz Iklai varētu pagarināt līdz Salacgrīvai vai pat Limbažiem. Now we have European Union. Šobrīd mēs esam Eiropas Savienībā, un šis ir īstais laiks atjaunot šīs autobusu līnijas, kas kādreiz bija spēkā, jo tās ir vajadzīgas cilvēkiem. Pagājušajā gadā mēs veicām aptauju, jautājām cilvēkiem, ko viņi domā par šādu iespēju, un rezultātā Limbažu reģionā vairāk nekā 97% aptaujāto teica, ka tā ir lieliska ideja. Līdzīgi rezultāti bija arī Igaunijas pusē. Cik bieži un kurās dienās autobusi varētu kursēt, būs atkarīgs no pasažieru daudzuma un intereses par braucieniem. Vai šim eksperimentālajam projektam izdosies piesaistīt pārobežas programmas finansējumu, būs zināms jūnijā. Ja tas notiks, pasažieru pārvadātāji noteiks konkursa kārtībā un pirmie reisi varētu sākt kursēt nākamā gada sākumā. Līdz tam gan jāatrisina dažādi juridiski šķēršļi. Par maršruta tīklu. Šobrīd Latvijas valstī tas ir centralizēti nodots autotransporta direkcijas rokā par pieturu skaitu, par biļešu tirdzniecību, par visām tām lietām, autobusu tehnisko kārtību un visām tām lietām, kas ir mūsu pusē prasības un prasības Igaunijā. Tur droši vien ir līdzīgi. Autotransporta direkcijā RTV norāda, kā komercmaršruti šādi starpvalstu reisi var sākt kursēt jebkurā brīdī. Neviens neliedz veikt arī eksperimentu projektu ietveros, bet tiklīdz būs runa par abu valstu dotācijām vienotiem sabiedriskā transporta maršrutiem, radīsies visai pamatīgi juridiski šķēršļi. Tajā brīdī, kad mēs skatāmies sabiedrisko transportu kā uz veidu, ka tiek iesaistīts valsts dotācijas, jo sabiedriskais transporta reģionālais tīkls patiesībā katrā pasaulē tiek, katrā pasaules valstī tiek dotēts,
šīs dotācijas apmēri, veidi, visi šie te paņēmi ļoti atšķirīgi. Un līdz ar to faktiski tāds īsti veidi, ka starpvalstu reģionu autobusu tīklā tiek dotāts kaut kādi maršrutu tīkli, diezgan reta parādība ir īstenībā. Tur vēl sastopams kaut kas ir ar vilcieniem, jo tad tur uzreiz ir nepieciešams kaut kāds starpvalstu vienošanās līguma attiecības. Un tam līdzīgi tas vairs pat nav autobusu transporta direkcijas līmenis, ir tāds augstāks līmenis. Ja projekta partneriem ieceri izdosies īstenot, eksperimenta laikā pasažieriem braucieni starpvalstu reisos būs bez maksas. Kopējās izmaksas šādiem pagarinātiem sabiedriskā transporta braucieniem Igaunijā un Latvijā gada garumā tiek lēstas ap 375 tūkstošiem eiro. Lauri Jansone, Mārtiņš Jēkabsons, RTV. Latvijas valsts policijas kibernozieguma apkarošanas pārvalde sadarbībā ar Ukrainas tiesību sargājošajām iestādēm aizturējusi telefonu krāpnieku grupu. Sākotnēji Latvijas speciālisti apzināja un analizēja iegūto informāciju par telefonu krāpšanām, kad krāpnieki uzdevās par valsts policijas darbiniekiem vai bankas drošības dienestu darbiniekiem, lai tādējādi iegūtu personu pieejas datus bankas kontiem. Atmaskotā telefonu krāpnieku grupa atradās Ukrainā. Izmeklēšanā noskaidrots, ka minētā zvanu centra operatori zvanīja tieši Latvijas iedzīvotājiem un sazinājās krievu valodā. Izmeklēšanas laikā tika noskaidrots, ka Ukrainā Dņepropetrovskas apgabalā šīs organizētās grupas pāraudzībā strādāja vairāk nekā 60 operatoru. Zvanu centra tīkla izveidošanā un vadīšanā bija iesaistīti Ukrainas pilsoņi. Savukārt lielākā daļa cietušo ir Latvijas valsts piedarīgie. Zvanu centru tīkla Ukrainā viena mēneša apgrozījums iespējams pārsniedza 128 tūkstošus eiro. Pat labam aizturēti 10 organizētas grupas dalībnieki, veiktas 30 kratīšanas ofisu telpās un dzīves vietās. Izmeklēšanas laikā tika noskaidrots arī, ka katram no aizturētajiem noziedzīgas organizētas grupas dalībniekiem bija sava loma – zvanu centru darba kontrole, operātoru apmācība, darbinieku koordinēšana, noziedzīgo līdzekļu legalizācija. Bet līdz ar gājputnu migrācijas sākšanos Lietuvā kādā nelielā mājputnu novietnē konstatēts putnu gripas uzliesmojums. Šajā vietā sākti slimības ierobežošanas un apkarošanas pasākumi. Pirms divām nedēļām putnu gripa tika konstatēta kādā Igaunijas novietnē, kur tika turēti vairāk nekā 160 dažādu sugu putni. Ņemot vērā gājputnu pavasara migrāciju un ar to saistītos putnu gripas riskus, pārtikas veterinārais dienests aicina mājputnu turētājus stingri ievērot biodrošību, lai nepieļautu putnu gripas ievazāšanu novietnē. Lai pasargātu mājputnus, PVD iesaka šajā laikā mājputnus nelaist ārā brīvi pastaigāties, bet par visiem gadījumiem, kad ir aizdomas par mājputnu saslimšanu, nekavējoties ziņot veterināru ārstam vai PVD. Līdzīgi kā daudzviet Latvijas reģionos arī Kuldīgas novadā ģimenes ārstu trūkst. Ja pērn strādāja 18, tad šogad 15 un paredzams, ka kļūs vēl mazāk. Jaunie ģimenes ārsti par savu darba vietu pārsvarā izvēlas Rīgu vai Pierīgu. Tomēr rīdziniece Dace Sudraba izvēlējusies iet pretēju ceļu. Šobrīd viņai Kuldīgā ir sākusies prakse, bet novada ģimenes ārstu rindas viņa papildinās pēc pusotra gada. Un turpinē Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Jau otro nedēļu kopā ar ģimenes ārsti Rūtu Eglīti strādā topošā ģimenes ārste Dace Sudraba. Šai praksē ar klātesošiem jaunajiem ārstiem pacienti sastops nereiz vien, jo Rūta Eglīte ieguvusi sertifikātu apmācīt jaunos pirms 5 gadiem. Te viņi praktiski mācās diagnosticēt saslimšanas, kā tās ārstēt, kā izmeklēt, tiek pārunāti risinājumi. Man sanāca tā laime mācīties pie Paula Strandiņa skolniekiem, kuri jau bija cienījamā vecumā, un es pie viņiem mācījos, un es tik labi apguvu praktiskās iemaņas, ka es domāju, ja es tagad esmu arī spējīgi palīdzēt jaunajiem, ka tas jāizmanto. Vairākas jaunās ģimenes ārstes pēc praktizēšanās te palikušas strādāt Kuldīgas novadā. To nolēmus arī Dace Sudraba. Pirms gada viņa izvēlējusies rezidentūras laikā saņemt pašvaldības stipendiju, slēdzot trīspusēju līgumu, tā apliecinot, ka pēc sertifikāta iegūšanas vismaz 3 gadus nostrādās Rūtas Eglītes praksē. Dace saka, tie nebūs tikai 3 gadi. Viņa te ir uz palikšanu. Dace ir rīdziniece, bet Rīgā nav vēlējusies palikt.
pašā saknē es jau zināju, esmu tāds nedaudz dabas bērns, ka es tomēr gribu ārpus Rīgas, man Rīga nedaudz smacē tas troksnis un vispārējais. Nebija gluži doma tik tālu, brālis pat cik sāk lēnām pārvākties uz Usmu, tur pie ezera. Viss principā tā salikās, ka tieši tad, kad vajadzēja būt tā izvēlē, uz kuru pusi, ar kuru domi noslēgt līgumu. Kuldīgas doma ļoti aktīvi lika sludinājumus un mums arī universitātē nāca paziņojumi, ka meklē. Viss tā vienkārši sakrita kopā. Mācību laikā Dacs ir strādājis par sanitāru slimnīcā, neatliekamajā medicīniskajā palīdzībā, smelsies pieredze arī ģimenes ārstu praksē Vācijā. Vai nebija vēlmes par darba vietu izvēlēties Vāciju? Bija jau vilinājums, bet nu, man tā Latvija pietrūkst. Es nevarēju tur palikt. Nu, tā kā. Bet nu, ir jāpamēģina, jo tādi tu visu mūžu sevi šalsta par to, ka tu nepamēģināji. Nu, es pamēģināju, es sapratu, ka man tā Latvija pietrūkst. Vācijā nevarēja iet sēņot mežos. Ja tu gribi makšķerēt, ir jāiziet makšķerēšanas skola, katrā upē ir citādāka licence, tu nedrīkst ar laivu nekur braukt. Līdz patstāvīgi darbu uzsākšanai Dacei Sudrabai ir vēl pusotras gads. Jau šobrīd viņa zina, ko noteikti no daktars Rūtas Eglītes vēlētos pārņemt. Mierīgumu viennozīmīgi, tā uzklausīšana, tas miers, ka ienāk pacients un tu redzi, ka viņš ir satraukts, teiksim tā, un ka viņš ir neapmierināts un to mieru tā kā no pirmās līdz pēdējai minūtei un var arī novērot, ka tas pacients nomierinās tajā mirklī un jā, to es ļoti gribētu iemācīties. Ieva Benefelda, Lants Pešovics, Skrundas televīzija. Un ziņas turpinām ar citiem notikumiem. Aizkrauklē aizvadīts skolēnu mācību uzņēmumu reģionālais tirdziņš Cits bazārs, kurā piedalījās vairāk nekā 30 mācību iestādes no Rīgas un Vidzemes. Skolēni lielu uzmanību pievērsuši gan veselīgai pārtikai, gan informācijas tehnoloģijām. Kā RTV atzina žūrijas pārstāve, vairums skolēnu radīto produktu esot ilgtspējīgi. Un kādas ir skolēnu idejas? To devās uzzināt RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Tirdzniecības centrā Aizkrauklē šoreiz ikdienā sastopamajiem tirgotājiem pievienojušies arī skolēnu mācību uzņēmumi. Pieejas tirdziņā, kuram dots nosaukums Cits bazārs, Aizkrauklis novada vidusskolas 12 klasnieki piedāvā našķoties ar pašu gatavotām karamelēm. Es strādāju skrīveru maizes saldējumā un tā visa produkcija ir pazīstama, tāpēc saldumi un gatavošana ir tikai mans, es kā pavārs, tāpēc vajadzēja tieši saistīt arī ar ķīmiju, ja mums ir tāds nosacījums jāsaist ar savus uzņēmumus ir kāda padziļināta priekšmeta. Pagaidām puišu konfekts bez ēvielām no dabīgām augļu sulām ražojot skolas virtuvē, ko apstiprinājis pārtikas veterinārais dienests, bet neizslēdz iespēju izveidot arī savu ražotni, bet vispirms gan esot jāsaņem patents. Uz mācību uzņēmumu reģionālo tirdziņu ieradušās ap 30 skolas. Rīdzinieki lielākoties pievēršušies informācijas tehnoloģijām. Rīgas valsts pirmās gimnāzijas puiši izveidojuši aplikāciju, kas ļauj ierasto grāmatu plauktu aizstāt ar virtuālo. Es nezinu, ko es izlasīju pirms gada. Man gribas kaut kādu vietiņu, kurus var apstīties, ko es izlasīju. Tad man ir apstāvot šajā aplikācijā, man parāda, man ir šī grāmata, un es varu viņā arī veikt tā kā lasīšanas sesijas. Sesijās var pierakstīt, man tur ir laiks, es varu pierakstīt, no kuras tas ko ir labs, vai kā es tur jūtos, kas man patika, kas nepatika. Un šādi es veidoju tā kā savu to virtuālo grāmatu plaukt, bet grāmatas lasu fiziski. Mēs viņu palaidīsim, mums pašiem patīk šī ideja, tāpēc mēs redzam, ka tas aizies tālu. Rīdziniekiem pieder arī ideja par telefonu lādētāju paliktni. Bezvadu lādētāju puši iestrādājuši ozolkoku paliktnī un pieprasījums pēc tāda esot. Ozolkoks tieši šķiet kā ļoti smūks materiāls, viņš ir izturīgs, tas ir tāds simbols Latvijas, un mēs gribam tādu. Mēs gribam izveidot kaut ko tur nolikt jebkur. Novietot jebkurā interjerā, tas tur iederēsies. Plašajā piedāvājumā daudz praktiski pielietojumu lietu. Tā valmierieši ražo saliekamos metāla grilus, arī tik mazus, lai varētu ielikt kabatā. Bet madonietis ražo siltumu paliktņus un vāciņus, kas spēj dzērienu krūzē turēt siltu pat 2 stundas. Kāds mācību uzņēmums no šitakī sēnēm ražo garšvielu, kas aizstās sāli. Plānos jau esot izveidot internetu veikalu. Tomēr vēl jāsaprot, kā palielināt apjomu. Mēs paši kaltējam šīs sēnes un mēs eksperimentējam ar veidiem, kā kaltēt. Jo šobrīd mēs kaltējam krāsnī un tas tā daļa, ko mēs izkaltējam, salīdzinot ar tām svaigām sēnēm, nu, ir mazāk par 10%.
Jaunos uzņēmējus vērtēja arī žūrija, kur atzīst, ka apmēram 65% radīto produktu esot dzīvotspējīgi, ja uzņēmumi pāriešot uz nākamo stadiju. Nākošie jau varētu būt kaut kādi biznesa inkubātori, kur viņi paplašina to savu biznesu tādā apjomā un tādos kontekstos, kā ir nepieciešams jau iekļauties tādās lielākās biznesa dzirnavās. Skolēnu mācību uzņēmumu programmā šogad iesaistījušās 260 skolas. Mācību gadu laikā reģistrēti vairāk nekā 1300 uzņēmumi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Lai gan profesija pastnieks varnīcā skaidrota visai īsi, pasta darbinieks, kurš piegādā pasta sūtījumus adresātiem, ir skaidrs, ka šis darbs ietver ko vairāk. Par to liecina arī Latvijas pasta konkursa Mans pastnieks saņemtās vairāk nekā 11 tūkstoši anketas, kurās klienti izcēluši vairāku simtu darbinieku profesionālās un arī cilvēciskās īpašības. Tādējādi nosakot uzticamākos, atsaucīgākos un zinošākos pastniekus un nodaļu operators. Ar labāko pastnieci Vidzemē tikās RTV žurnāliste Santa Adamsone. Kad paziņoju šo ziņu, es īstenībā biju ļoti pārsteigta, jo man liekas, ka tas cilvēka, nu, ka viņš pasaka tev tā kā, nu, pats pasaka to paldies, tas jau ir arī man ļoti liels novērtējums, un tā, ka tā publiski vēl kaut kur ir sabalsots, ir jau jauki tāds pārsteigums. Pilnīgi noteikti viņi ir pelnījusi šo titulu. Cilvēki ir ļoti atsaucīgs cilvēks. Tad sirsnīgi vienmēr paļauties, izpalīdzēs, ja vajadzēs. Solveiga Šķiņķa cilvēkiem Rūjienas pusē piegādā preses izdevumus, vēstules un sīkpakas jau 18 Jā. Gadus. Tagad ir trešo mēnesi, es jau braucu arī Naukšēni, Ķoņu, Lode, ap 180 km dienā. Teritorija liela. Jāiepazīst. Kādreiz man bija tikai Ķoņa Lode, tad apvienoju, un tad Naukšēni man tā kā jāiepazīst no jauna. Darba dienu pastniece sāka pa 8 rītā un mājās pārrodoties ap 4 pēcpusdienā, citreiz vēl vēlāk. Nereti klientiem, kurus sauc par saviem mīļajiem, viņa izpalīdz dažādās situācijās. Veikt maksājumus, atvest kādas preces, no piemēram aptiekas. Jau tie jautājumi daudz ir arī tādi, ko es palīdzu viņiem, nu, sazvan atkal sociālo dienestu vai kaut kur nokārto painteresējās, kā viss paliek dārgāks arī, to arī cilvēki saka, ka bēg jūt. Avīzes arī kāds sāk mazāk pasūtīt, cits nevar vairs palastīt. Tad ir arī tā, ka nu, saka, tie cilvēki jau ir tā kā savējie, ka viņus uztver pa tiem gadiem jau tā kā tiešām tā kā, nu, mīļ visi viņi. Vēl kā bonus savam darbam pasniec min ainavu, kas pavērs ik dienas mērojot ceļu. Tiesa gan ir arī dažādi pārbaudījumi, piemēram, iestikšanas sniegos vai dubļos. Un tagad no rīta ir tīra mašīna, ja piemēram, tu nomazgā. Vakarā viņa ir tāda, ka tu nezini, kādā krāsā aizbrauc, un tanti saka, tev jauna cita mašīna. Es saku, nē, bet pasniec kādā krāsā. Es saku, viņa ir ritīgi netīra. Citi saprot, jā, kā ārprāts, kā tu brauc pa tiem trakiem ceļiem, kā tu vari. Un, nu, citi saka, ka viņš nekad to nedarītu, ka viņš nevarētu to padarīt. Es saku, man jau patīk šis darbs, un tad to arī viņi var padarīt. Es nezinu, kurā ir viegli. Man liekas, ka katrā darbā savas grūtumas, savas vieglumas. Jāsaskata gan pozitīvais, un no tā jau ir ikdiena mums sastāv. Jāģer tiem pozitīvie brīdiņi. Latvijas pastā strādā aptuveni 3000 darbinieku. Aptuveni 70% ir pastnieki un pasta nodaļu operatori. Šogad par labākajiem pastniekiem vēl atzīti Daiga Jurģa Latgalē, Normunds Indāns Kurzemē, Inga Osma Zemgalē un Gundiga Keiša Rīgas reģionā. Savukārt labākā pasta operatora Rīgas reģionā ir Aija Būrija, Zemgalē Iveta Rence, Vidzemē Agrita Lobuzova, Kurzemē Jādviga Inapša un Latgalē Ilze Dore. Santa Adamsone, Mareks Eķis, RTV.
Šobrīd, kad nopirkt jaunas lietas ir vieglāk nekā salabot vecās, jelāpam ir pavisam cita vērtība. Tā uzskata Latvijas Mākslas akadēmijā, kas kopā ar amatniekiem no Siguldas novada pērn veidoja stendu starptautiskajai Milānas dizaina mesei. Zeķes, daudzu paudžu prasmes un siltās bērnības atmiņas saraudināja izstādes apmeklētājus, tāpēc tā šobrīd ceļo pa pasauli un nu pat atvērta Talsu novadā. Un turpina Sanita Liepiņa TV9 pakalni. Astoņas dažādu paudžu sievietes šobrīd Sabeles mākslas, kultūras un turisma centrā rada un lāpa zeķes. Izstādes vidū autoru veidotais koncepts ir par pasaules lāpīšanu, rūpēm saglabāšanu un tālāk nodošanu, jeb ideju, ja vēlies salāpīt pasauli, sāc lāpīt zeķes. Katrs pats ar sevi tikai var sākt. Es tieši tam ticu. Tā bezgalība savādāk neradīsies. Un mēs varam stāvēt pretī patērēšanas vilnim, kas mūs spiež katrā jaunā sezonā nomainīt garderobi, pirkt aizvien vairāk lietu, jaunāks un vēl modernāks. Šo lietu labojot un ilgi valkājot, tā kļūst vēl vairāk mūsējā. Un ja šī izstāde kā koncepts tika radīta starptautiski atzītai dizaina mesei Milānā un tur saņēma milzu atzinību, tad man likās, gribas vēl kādam arī Latvijā par to likt manīt, un es tā teikt pacēlu roku un pieteicos, kad varētu atvest uz savu. Izstāde sadalīta divās daļās, tās vidū ir milzu instalācija, kas sastāv no aptuveni 600 vai 700 zeķu, ko kopā ar stāstiem ziedojuši cilvēki no dažādām Latvijas vietām. Zilā krāsa simbolizē okeānu un pasaules karti. Šī zeķa kļuva par simbolu cilvēka dzīvei, darbiem, pieredzei, mūža laikā iegūtajām prasmēm. Tā kļuva par tādu kā universālu valodu, ar kuru var sarunāties ar dažādu tautu cilvēkiem. To mēs uzzinājām Milānā. Izstādē apskatāms arī zeķes dzīves cikls no valnīša līdz pungalam, kura adīšana, salīdzinot ar papēdi, jau esot tīrais nieks. Visas zeķes ir amatnieču radītas etnografiskās kopijas 18. Gadsimta darbiem. Tas mūsu izaicinājums bija patiešām dot iespēju Mākslas akadēmijas studentiem strādāt kopā ar reāliem amatniekiem un mainīties ar prasmēm. Tāpat studenti savā veidā deva informāciju un tehnoloģiju, tādu stāstus par jaunajiem materiāliem un amatnieki atkal dalījās ar to, ko viņi māk. Savukārt otrā talpas pusē zeķes dilst un sākas lāpīšanas process. Pēdējā zeķe ir tīrā zeltā, jo to pa mazam gabaliņam lāpījuši visi projekta dalībnieki. Par zeķes oriģinālu liecina vien neliela daļa valnīša. Tas nav tā, ka lāpī tikai ar nemanāmiem diedziņiem, lai nevar redzēt, ka varbūt esi nabadzīgs, bet tā tas nav. Tas lāpījums kļūst par dizaina konceptu savā ziņā. Es lepojos ar to, jā, tā ir mana pieredze, tās ir manas zināšanas, tās ir manas iegūtās prasmes, un te viņas ir. Izstādi Sabelē varēs apskatīt līdz 22. aprīlim. Savukārt 1. aprīlī, kad visā Latvijā notiks akcijas attiec savu meistaru, starp izstādes darbiem amatnieces radīs un lāpīs savus mākslas darbus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni. Un ziņu izskaņā vēl pievērsīsimies laimes indeksam, ko apkopojusi apvienoto nāciju organizācija Pasaules laimes ziņojumā. Un tajā jāteic, ka mūsu ziemeļu kaimiņš Somija šajā indeksā jau 6. Gadu pēc kārtas ieņem 1. Vietu un atzīta par laimīgāko valsti pasaulē. Taču Latvija šajā reitingā ieņem 41. Vietu un joprojām atpaliek arī no tuvākajiem kaimiņiem Igaunijas un Lietuvas. Mūsu dienvidu kaimiņš Lietuva, kas par reitingā bija 34. Vietā, šogad atzīta par 20. Laimīgāko valsti pasaulē un ir vienīgā jaunpienācēja pirmajā 20. Savukārt Igaunija ieņem 31. Vietu. Pētījuma autori norāda, ka Baltijas valstis pēdējo gadu laikā būtiski uzlabojušas savu sniegumu. Turklāt pētījumā izcelts, ka kopumā dzīves kvalitātes attīstība centrālajā un austruma Eiropā bijusi augsta, bet Baltijas valstu tuvo Rietumu Eiropas līmenim bijusi straujāka nekā citās reģiona valstīs. Ziņojumā pasaules valstis analizētas pēc dažādiem rādītājiem, kuru vidū ir to IKP uz vienu iedzīvotāju, sociālais atbalsts, prognozējumie dzīves gadi ar labu veselību, brīvība, devīgums un korupcijas uztvere. Šādas lūk bija 20. Marta RTV ziņas 7. Pēc brīža vēl laika prognoze tuvākajām dienaktīm, bet uzreiz pēc tam raidījums mājā un sētā. Lai mierīgs vakars uz tikšanos!
Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi! Naktī debesis būs apmākušās, daudz vietu veidosies migla, kas apgrūtinās braukšanu, daudz vietu valsts centrālajā un austruma daļā līs. Gaisa temperatūra naktī plus 3 plus 5 grādu robežās. Dienā vietām centrālajos un austrumu novados būs sīki nokrišņi, debesis pārsvarā mākoņainas, no rīta daudz vietu veidosies migla, gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus 3 plus 7 grādiem. Turpmākajās dienaktīs palaikam līs, caur mākoņiem uzspīdēs arī saule, dominēs lēns vējš un daudz vietu veidosies migla, kas apgrūtinās braukšanas apstākļus. Gaisa temperatūra dienās pakāpsies līdz maksimums 11 grādiem, bet naktīs lielākoties saglabāsies virs nulles. Vēsākā nakts, kad gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 2 plus 3 grādiem, būs naktī uz trešdienu. Pārējās naktīs plus 4 plus 7 grādi. Dienās gaisa temperatūra plus 4 plus 9 grādu robežās, bet siltākā un saulēnākā diena solās būt ceturtdien, kad gaisa temperatūra sasniegs maksimums 11 grādus. Droša, ērta un ekonomiska apkure – tas ir siltumsūknis. Izvēlies siltumu savā mājoklī ar Sildamies LV. Sildamies LV, lai siltums ar tevi!